Mēs sākam otro sezonu un uzreiz ar Rīgas dārbiju. Ir notikušas vērienīgas izmaiņas, vairāk vai mazāk neviens pārsteiguma transfers vairs nav plānots. Attiecīgi var sākt skatīties, kas un kā ir komandā. Un šajā sērijā, es domāju, izies cauri vispirms komandai sastāviem. Kas ir kas, ko, kurš, kā. Noskatīsies Rīgas dārbiju, un tad jau redzēs, kā saka, kak papriot, vai mēs nostīsimies vēl vienu spēli vai ne. Ir līdz šim aizdīta tikai viena priekšsezonas pārbaudas spēle, lai nenokautu sastāvu uz atbildīgajiem mačiem tik agri. Un es ticu, ka sezonas gaitā virslīgā mēs uzkārpīsimies, pat ja sākums būs tāds nekāds, bet sastāvs. Sastāvā ir taktika galvenā nedaudz pamainīta. Mēs spēlēsim pirmkārt ar diviem centra pusargiem, nevis balsta pusargiem. Skvadiņš izskatās apmēram šāds. Diezgan bagātīgs, bet ne visi labākie tiek pamats sastāvā, jo mums ir pārpildītas pozīcijas un mums ir trūkstošas pozīcijas. Ja pastāst tīri pēc pozīcijām, nu jā, tad... Pussargi ir ka piedirsts vienkārši, izvēlies, ko vēlies, nezinu, ko izvēlējies, bet ja sāk ar skvada planeri kā tādu, tad pirmkārt, transferi, visi transferi, kas ir bijuši, tad ir atnācis Vārslavāns pavelti, Regžu nopirku no Rīgas, tāpēc, ka bija aizdomas, ka Lemaičs varētu nepagarināt līgumu un viss būtu slikti un Regža latviet un labs un viens no klubu uzskatādījumiem ir izpirkt konkurentus, ko mēs arī izdarījām ar Karolosu Olsesu. Štenbora vietā Olses, es domāju, ka ir pilnīgi noteikti uzlabojums un ja Valmieras sevis bija kaut neliela indikācija tam, ko Olses teorētiski var izdarīt, tad es domāju, ka mums vārdsāk pozīcija ir saved uz ļoti ilgu laiku. Mums arī pievienojās Tutsurs Odišari NG un Stuglis atpakaļ no Črobrī. Tutsurs uzreiz ir izīrēts, Odišari skatīsimies, ko ar viņu darīt, kas saka, bija uzspiestais transfers. G bija arī uzspiestais transfers. Prom aizgāja Zelenkovs, Renāts Bulājevs, Teružinskis, Smoljaņinovs, Kijuškins. Vispār nevienu neesmu dzirdējis, bet pieņemsim, attiecīgi Šteinbors parakstīja līgumu ar Rīgu, bet kad mēs viņu nepagarinājām līgumu. Alpens aizgāja Loniju uz Supernovu, Sergejs Vilkovs, kurš pagājušā sezonā ļoti labi nostāja, bet nu ja mums ir Olses, tad mums nav jēgas marinēt jaunu talantu uz beņķi, lai viņš spēlē. Un viņš aizgāja uz Valmieru Lonī, kur spēlēs, cerams, visu sezonu un turpinās kačāties un būs mums lielisks papildinājums. Jā, Mareš tad, kā jau iepriekš bija viņam vienošanās, tad aizgāja uz Viktorijas Pļzenu pa Fraju, diemžēl. Toms sezonas beigās drausmīgi metīs acīs, bet atkal ne mans transfers, kā bija tā bija, bet nu... Bija vecs pēc gadiem spēlētājs, līdz ar to vajadzēja dot projām Liznos, aizgāja Lonī uz metu, Cucurs pie mums atnāca un aizgāja uz Tukumsu, Atars uz Valmieru, bet tas, ko šeit nerāda vēl, bet iespējams ir pie iepriekšējās sezonas, tātad Toņiševu nopirkām pa Fraju, Beks atnāca, sanāk laikam atpakaļ, Tigurs pievienojās, Miņins jau arī bija iepriekš novienots, ka pievienosies un tā projām laikam, ka neviens tāds baigi jauns neatnāca. Nu lūk, pagājušajā sezonā mēs iztērējām, ne, bet ieņēmām 1,1 miljonu un šo sezonu jau vairāk vai mazāk pa nulēm, cik iztērējām, tik arī atdevām atpakaļ, ko gan te, es nezinu kāpēc, bet visas summas neparādās, līdz ar to, nu, es nezinu, kaut kā viss šis miksējums diezgan sūdīgi atrādās, teikšu kā, bet tātad skvadiņa planerī, ko mums tas dod, tātad
Olsas mums ir pamata kīpers un Nerugals būs maiņā. Labajā malā ir savaļnieks pamatā, ar kur izdevās pagarināt līgu, viņš pēkšņi izdomāja, ka nu labi, okei, okay, nav tā, ka es baigi negribu pagarināt, bet neviens mani negrib, tad es ar jums iešu runāties. Līdz ar to es izmantoju iespēju pati 3-1 gads, bet paņemsim. Jebkurā gadījumā ir arī Toņišovs, kurš viņu potenciāli seks. Toņišovs vēl arī seks. Daju, kurš ir pamata DLs, īstenībā Mareša vietā tādu lādzīgu, jēdzīgu, jēgpilnu aizvietotāju man vēl nav izdevies atrast, kas ir diemžēl, bet nu, kā ir tajā dzīve. Un tad lūk, Toņišovs pa abiem flangiem arī kapās vispār. Centrā pavisam bēdīgi. Pirmkārt, Lipušķekam beidzās kontrakts, un viņš dosies projām, tur nav variantu. Man ir... Pretī viņam ir prenga par uzlikst, kā vajag atbilstoši. Tad vēl ir ošs un tikko atnākušais stuglis. Man vajag tā tad arī vēl centra aizsar kaut kur izraut. Vēl potenciāli, kā DL vai wingbacku. Es mēģināšu ietrenēt Kenroju Campbellu. Teorētiski visa kreisā mala ir viņam, viņš šobrīd var spēlēt arī nedaudz dabīgā wingbacka pozīcijā, līdz pat attacking midfielder left, nu tas viņam mēģināšu iemācīt arī DL, lai viņš potenciāli šeit kaut ko izdarīt. Centra puse, kā tu redzi, kā piedirs. Pamatā būs tā, ka deep lying playmakers ar ball winning midfielder spēlēs, vai Kari Leo, atkarībā no... spēles vai no pieejamiem spēlētājiem. Tātad kā deep lying playmakers man pamatā būs Igurs un Markievs. Man būs kā pamata ball winning midfielders slash Kari Leo. Nu un tad Campbells, kāpēc tie ir iekšā, nezinu. Nebūs, tad ir G, Moros, Diomande, Žaleiko, visi tur cīnīsies pa vietiņām. Kādus es ceru, ka man Ilju Moros izdosies notirgot. Īstenībā vajadzēja arī būt Miņinam. Bet nezinu, kāpēc viņš nav parādīts, varbūt tāpēc, ka viņš neaizsūtīja uz rezervas komandu vai neaizsūtīja, neatceros. Bet nu jā, tā kā tāda situācija. AMR vispār arī kā piedirst vispār visā šajā līnijā. Pirmkārt, protams, ka Nagasava, pretējā malā Emersons, tie ir man standarta džeki, tie kapāsies visu sezonu pamatā pa tām pozīcijām. Javi. Pamatā būs AMLs, bet var būt kaut kādā brīdī arī līkšuņi kā Nagasavas maiņa, bet pamatā Nagasavas maiņa būs Renča Varslavā. Renča būs tas, un Emersona vietā pamatā būs Savič. Nu lūk, un Džavi, nu redzēts. Kaut kur mēģināšu viņu iebāst, ja sanāks AKMC, savukārt būs ikaunieks. Un tad potenciāli varbūt Ķigurs, varbūt Savičs skatīsies atkal jau, kā saka, pēc situācijas, ko kaut uzbrukumā, tad, protams, ir Lemaičs, tad ir Regža, tad potenciāli Goli Jaņins, un tad Diomande, un tad Kvadio. No Kvadio man tāds utility spēlētājs, kurš, kā saka, spēs aizspraust caurumu, jebkur šeit sākuma četriniekā. Nu, lūk, un tad šāda ir tā taktika, pamatā atkal pozitīva, pass into space viss pa flangiem, work ball into box, in transitionā pēc pārsteigumiem distribute center backs, un out of possessionā augsta aizsardzības līnijā high press, trigger press more often, un pa lielam arī viss. Pilnīgi visiem spēlētājiem ir uzlikts tackle harder, izņemot Lemaiču, uzbrucējs, nu, palielam nevajag. Un tā kā jā, šādi izskatās viss sastāvs, ir daudzi spēlētāji, kuri tagad vēl tikai atgriežas no priekšsezonas traumām mistiskām dabūtām. Es nezinu, kā viņi to dabūja, bet pieņemsim. Pēc analītikas arī izskatās, ka vairāk vai mazāk viss laukums ir nosakt, un vienīgi rekur wingbacki. Nu, tur tā, bet gan jau būs labi. Un ir nevis inside forward, bet uzliku gan Nagasavu, gan Emersonu, lai abi divi ir vingeri, kas ir viņu dabīgās pozīcijas, ja paskatās, nu vai pozīcijas, kurās viņi vislabāk var spēlēt, to gan Emersons var arī inside forwardā. Nu labi, lai jau iet. Jā. Kā saka, šī trijotne tad vairāk domās par vārtiem, ko gan Nagasavu jau arī tāpat gūs vārtus. Although... Mošman viņu likā inside forward? Nē,
pagaidām atstāsim Rīgas darbiem. Nu, lūk, un attiecīgi visu šo te ņemot vērā, ir pienācis Rīgas darbi, kur vārtos visdrīzākais, jā, nevienam nav spēļu praksa, jā, sapratu. Pretī došiem būs pirmkārt Steinbors vārtos, protams, 5 eiro spēlītes, konto stadions, 8. Marts. Cik burvīgs datums, vai ne? Un Jevgeņijs Keziks būs mača galvenais arbitrs. Cik interesants izvietojums ir Rīgai, bet Simo Valak arī vēl joprojām ir pie stūras otro sezonu. Čalis jau Rīga FC pie ruļiem, kas ir pārsteigums pats par sevi. Lūk, skan valsts himna par godu pirmajai galvenajai spēlēji un Rīgas darbiem un Hadlinde padalumu spēle var sākties, lai mājuši atspēl atpakaļ Dajam, kurš atrod saspēlējis 1-2 ar Emersonu un jau pirmais centrējums un Nagasava diemžēl nenolaca savu pretspēlētāju, bet nu ko tu gribi no Japāņa? Kurš ir, nezinu, puse augumā no manis apmēram. Nu labi, nav viņš viena metra garš, bet pieņemsim. Bet tagad jau Peņa dodas pret uzbrukumā, Peņa caur centru, uzcitiens viegls un Olsas bumbu tver. Pārliecinošs pirmās darbības mūsu vārtsargu izpildījumā, kas uzreiz varētu dot nelielu piešprici pašvērtējumam. Es uzlikšu N kā redži iedrošināšu komandu, kā saka, nav ko te baigi bikli spēlēt, pat ja mēs esam svešā teritorijā, bet tagad Igurs Lipušķeks atrodam dēju piespēle centrā un diemžēl Markieva sitiens neiekrīt vārtos, bet ir stūris, kur dos izpildīt Roberts Savainieks, kurš centrē uz tuvo stābu, galviņa nav. Igurs bumbu savācēs, atdod Savainiekam, Savainieks iet uz centru, atdod Prenga, Prenga iet atpakaļ atrod Lipušķeks uz priekšu piespēli un moments ir beidzies. 25. Spēles minūte, iemetiens Rigevsī Babets, Babets spēlē atpakaļ, Babets, Bosanič, ja Bosančič, Orozko, sitiens viegls, uzsitiens Olsas bumbu tver, jā, man jāiemācās uzvārdi būs pareizi izrunāt, tagad Savainieks, centrējums Emersons gols! Saņem Rigevsī! Saņem, cik burvis Savainieka centrējums ar viņam nērto kreiso kāju, labi, cik nu nērto neierasto kreiso kāju, un mēs esam jau vadībā, es uzslavēšu komandu, jo to pelnījusi. Lielisks pirmais puslaiks, kāds play for set pieces atjādzās nedaudz, mēs esam favorīti. Riga FC prognozēs, tad citu pirms šīs sezonas mediju balsojumā no Vickis un Birjuks un Suveizda visi kā viens, un tur arī Delfi otro vietu, un pirmo vietu dod pārsteigums kam, vai ne? Un tad attiecīgi šajā spēlē mums ir šī mūsu dominance jāparad, bet tagad minējos Jagodinskis centrējums priekš Taivo, Taivo viens pats un sitiens garām vārtiem! Tomēr Olsis pieskārās bumbai un ir stūris, varos kodos tu izpildīt centrējums, un bumba ir veiksmīgi izsista ārā. 39. Spēles minūte. Bum, notikums laukumā kontrolējam, iedrošināšu vēlreiz komandu, nu jau daži iztās bišķiņ samīzušies, tātad bļāviens bija nevietā. Bet ar to arī noslēdz pirmais puslaiks, kā mums ir caurmērā gājis, neviens baigi nekrīt ārā no spēles. Tieši tāpat arī varētu teikt par Riga FC. Tagad jāpadomā nedaudz. Vai es gribu vai negribu kaut ko mainīt uz otro puslaiku, ja man viss apmierina. Es teoretiski gribētu dot iespēju Marko uzspēlēt. Marko vislabāk jūtās kā target forward. Nē, es iedošu kā pressing forward attack, lai Maiču nolaidīšu malā. Viņiem būs tāpat jādala spēles laiks savā starpā. Es nāk, ka savu varbūt uzlikt kā inside forwardu. Vai vairāk ir momenti un viss ir drosmīgāks un Markievu. Markievu kā... Tas redz, Tigurs kā mezala nozīmē, ka viņš aizskries vienkārši tupu augšā, bet man vajag, lai līnijas varbūt kāds tās. Nu, davai, Markievs kā Karileo. Tigurs, nē. Tigur vietā es varētu īstenībā uzlaist NG
lai izkustina kājas, un Džīvis labāk jūtās kā ball-winning midfielders. Lūdzu, uzliksim ar defense funkciju, kā mums izskatās, ka visam vajadzētu normāli saiet, jo rotācijas spēlētājiem arī ir jāiedod nedaudz svaigums kājas. Un iespēja izskrieties un 45 minūtes, kā saka, kā reiz. Jau ir 5 minūtes aizvadītas otrajā puslaikā. Nekas bīstams vairs nav pēkšņi bijis, bet ir jāuzteic Rīga FC piespēju precizitāti un sitienu precizitāti. Trīs sitienie vārtu virzienā un visi pa kasti ir bijuši. Tas ir diezgan labprātīgs. Tagad jau pieņa Taivo, bloķēts sitiens lipuši čekam, bet tur iztās bija aizmugure. Tagad jau Rīga FC no saviem vārtiem izspēlē. NG bumba pārtar, NG dodas uz priekšu, NG soda laukumā. Apmeklē piespēlu! Demersona otrajā vārti šajā spēlē. Lieliskas individuālās darbības no NG puses laukumā. Un komandā tikai, kā saka, 10 minūtes. Bet lūk, paskatīsimies vēlreiz. NG apgriež ap savu asi, atrod Demersonu. Un Steinbors ir bezspēcīgs. Kā arī pierāda to, ka iespējams bija vien jāpārdod un mums, kā saka, vārtsargu upgrades ir sanāks. Bet tagad Stūris savainieks to izpildīs centrējums uz tuvo stabu un prengā Emersons bumunāk vēl savainieka, kurš raida to iekšā, bet bija aizmuguri. Tā kaut gan man izstījās, ka tur nebija aizmuguri, bet pieņems. Tagad atkal Rīgas izspēlē bumbu no saviem vārtiem. Brains Peņa to pārtar dodas uz priekšu un sitiens un... Nē, nu, gols jau labs. Gols jau labs, tur nav ko. Lūk, ļoti pasīvi aizsardzībā nospēlē NG. Kā ball-winning midfielders, nu, galīgi neaizskrēja, galīgi neizdarīja to, ko vajadzēja. Ai. Es pieprasīšu vairāk, mentalitāti nolaidīšu uz balance, centrējums no stūras viena Emersons pieatlākušas bumbas, Emersons šo iesiešu piespēlē un ar gaļu un arī bijušais RFS spēlētājs Vitalijs Jagodinskis ieraida bumbu savos vārtos. Es teiktu, ka ļoti skrapī tāda spēle un potenciāli skrapī uzvara, kur ne bez veiksmes īpaši pēdējie divi vārti ir gūti, bet, nu kā saka, katrs punkts no svara, lai sezonas beigās varētu laist jaunuļus un viss būtu kārtībā. Tā, tactics and subs, es gribu Campbellu Daja vietā uzlaist, lai viņš gūst. Ui, Taivo traumēts, Ramirešs un Kamara dodas laukumā Rīgai FC, mums tikām. Ir vēl viens sitiens. Nē, mums nekas nav. Mums viss ir kārtībā. Mums uzgāja Kenrojs Campbells laukumā mācīties savu jauno pozīciju pie 3-1 rezultātu, ko var atļauties. Savainieks Markievas sitiens lido garām vārtiem. Bet jā, izskatās pēc šīs spēles, ka sezona varētu izvērsties visnotaļ vienmuļamu, jo ja mēs otro komandu viņu mājās, kur abi divi sastāvi ir, teiksim, tā vienlīdz ierūsējuši starp sezonā. Mēs šitā sakapājam. Nagasava mudās. Piespēlam ar Kīvam galviņā. Šteinbors bumbu tver. Ot, Nagasava mudās, tā kā Hyunmin Sons. Mudās un nedemudās. Bet tagad jau mūsu Orosko atrod Erkilāgu. Ramīrēšā sitiens bloķēts. Oguņi dodās Rīga FC laukumā. Kodies pēdējās minūtēs Valakari grib ar šo maiņu. Panākt, ka tur jau varēja būt ļoti beidīgi beigās. Musija centrē no un balsas pārtur. Nav svarīgi, no kurienes centrē. Un viss spēlē tu jābeidzās 5 minūtes. Palicis kompensācijas laiks, kurš jau ir pārvilkt par pusotru minūti. Viss svilpe ir noskanējusi. Lieliska spēle Emersonam, pelnīt arī spēles zvaigzne. Un jā, sezona ir sākta lieliski. Kā gāja citās spēlēs? Dinamo Rīga tagad spēlē virslīgā. Dinamo Rīga ir zaudējusi Tukumsam. Oi, Liepāju uz Jelgavu, meta nospēlē 0-0 ar Valmieru. Opiņā un pēc pirmās kārtas Tukums otrajā vietā tālu. Tādas lietas. Tā.
Valak arī dusmīgs, Campbellam debija, Lizunovs nospēlēja 90 minūtes, studijas reitings, tātad studijas nospēlēja Vilkovs 7-1 reitings, ļoti labi malacis. Cucurs tālam sastāvā arī 90 minūtes, Emersons impressive, nu, lieliski visi arī treniņos gan drīz visi, pahājās un ņemās un jā, ar to arī skeduli, nu gan drīz mēnesis noslēdzies, bet es gribētu davilkt līdz kaut kādam vismaz Champions League finālu noskatīties un paskatīties jauno sadalījumu vietām Eiropas reitingos un to visu, es domāju, ka mēs visdrīzākais apskatīsim jau nākamajā epizodē, šī tāda nedaudz īsāka kā citas. Un jāpaldies, ka pieslēdzies, un mēs jau tiekamies kādā no nākamajām. Atā!